27. aprīlis šodien, kas ir noteikti kā atzīmējuma atceres diena Latgales kongresa kādreizēja norisēja un arī saimas ārkārtas sēde par godu šim notikumam šajā dienā ir ieplānota, bet ne tikai par to, protams, arī par citām aktualitātēm parlamentā. Es domāju, ka Madara Līcīte mums varēs ziņot šorīt. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos parlamentā un parlamenta darbs tiks sākts ar saimas ārkārtas sēdi, bet mēs parunāsim par kādu šo nedēļu divu aktualitāti. Tā ir vardarbība par sievieti, kuru Jēkablī policija nespēja nosargāt. Partija jaunā vienotība ir iesniegusi likuma grozījumus, kas pat draudu izteikšanu turpmāk paredzētu daudz bargāku sodu. Un sarunai mums pievienojas Nacionālās apvienības saimas frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Jurģis Klotiņš. Labrīt. Labrīt. Bet kā vērtēt šādu iniciatīvu un vai atbalstīsiet to? Mēs šo iniciatīvu atbalstīsim. Iniciatīva ir ļoti nepieciešama, bet vienlaikus jāatzīst, ka tās ir tikai vienas no izmaiņām, kuras ir nepieciešams likumdošanā, lai policijai būtu brīvākas rokas un arī tiesām būtu brīvākas rokas pieņemt nepieciešamas lēmumus, lai cilvēkus pasargātu no vardarbīgiem indivīdiem, kuri nu, iespējams vienkārši nav nonākuši līdz sarkandaugu vai līdz psihoneiroloģiskai pārbaudē. Jūs prāt, ko tur vajadzētu kādus vēl tad izmaiņas, vai arī Nacionāla apvienība būtu gatava tās rosināt? Mēs par to esam diskutējuši, un arī valsts policija vienā no mūsu kolēģiem jau ir arī izteikusi nu, tā neoficiāli savu nostāju. Ir svarīgi saskatīt, ka ir vainota policija, bet īstenībā ir jāskatās arī, kas mums ir ar tiesām, kā tiesās spēja pieņemt šos lēmumus, kas ir vajadzīgi. Būtu jānosaka tā, ka tomēr policija ir tiesības nozīmēt no ekspertīzi, psihisko ekspertīzi. Policija ir tiesības nu, noteikti pagaidu drošības līdzekli, aizliegumu tuvoties vai tā, tam līdzīgi. Jūs būtu gatavi šādus grozījumus arī iesniegt saimā? Mēs par to mēs apstrēdīsim un, protams, šeit mums ir koalīcijā, mums ir jāvienos ar kolēģiem un jāsaskaņo ar viņiem tas, kas ir plānots. Šogad maijs ir arī valsts prezidenta vēlēšanu mēnesis. Saimā ir vairākas iniciatīvas. Viena no tām ir vēlētāju mana balss platformā savākt parakstu par to, lai turmāk būtu viss tautas vēlēts prezidents. Kāda ir jūs attieksme par to, jūs partijas viedoklis? Nu, pirmkārt, mums ir jāsaprot, ka Latvija ir parlamentāra republika. Tas nozīmē, ka parlamentam ir galvenā likumdošanas loma valstī. Manā skatījumā arī konstitucionāli parlaments ir, nu, manuprāt, augstākais no konstitucionālajiem orgāniem. Protams, tas darbojas dialogu ar citiem, ar valdību, ar satversmes tiesu, ar valsts kontroli. Šis nav pirmā reize, kad šāda iniciatīva tiek sniegta. Šoreiz no pilsoņiem es arī ļoti novērtēju pilsoņu aktīvo pozīciju šajā jautājumā, bet es domāju, ka mums šobrīd arī medijos pietrūkst tādu skaidrojumu no Latvijas satversmes viedokļa, kā tas ir vērtējams. Un šobrīd mūsu satversme prezidenta institūcijai drīzāk dot tādu reprezentatīvu lomu. Prezidenta politiskā ietekme Latvijā ir ļoti, ļoti ierobežota. Un tādēļ ir jāizvērtē dažādi aspekti šajā. Protams, viens ir tas, varbūt tādi drīzāk emocionāli argumenti, ka tas veicinās patriotismu, cilvēku vēlmi iesaistīties savas valsts pārvaldīšanā. Es gan arī tur saskatīju dažādus riskus. Kandidātu atlases process, ka būtu pastāvētu riski, ka ievēl kādu personu, par kuru cilvēki tikai pēc tam īsti uzzina, cik šī persona ir spējīga pildīt valsts prezidenta amatu un kāda ir tās politiska orientācija. Kurā virzienā. Tādēļ es uzskatu, ka jā, šodien mēs nodosim komisijai apspriešanai šo iniciatīvu, un tad arī komisija noteikti pieaicinās konstitucionālo tiesību speciālistus, protams, iniciatīvas autoru, un par to būs diskusija. Bet šobrīd mēs pirms prezidenta vēlēšanām nekādā ziņā, es domāju, nevaram veikt grozījumus satversmē un paredzēt šādu iespēju. Jūs esat paziņojis, ka virzīsiet līdšanojo valsts prezidentu Egilu Levitu. Kā vērtējat viņa izredzes tikt atkārtot pārvēlētā? Levita kunga izredzes tikt ievēlēt uz otro valsts prezidentā pilnvaru termiņu ir atkarīgs no apvienotās saraksta nostājas. Jaunā vienotība jau ir paudusi atbalstu. Kā jau ir minēts, Nacionāla apvienība uzskata, ka Egils Levits ir labākais prezidenta kandidāts
kuram pirmkārt jānodrošina koalīcijas trīs partiju atbalsts Saeimā. Levita kungs arī teica, ka viņš atzinīgi vērtētu arī Zaļo zemnieku savienības atbalstu. Es uzskatu, ka ir svarīgi apzināties, kas šobrīd ir svarīgākais no valsts prezidenta institūcijas. Protams, ka daudziem ir vīzija par ideālo Latvijas prezidentu, kurš būs, kurš pilnībā piepildīs šo ar nedaudz tādu misticismu apvīto saukli tautai tuvs prezidents. Es domāju, ka Egvils Levits ir tautai tuvs prezidents. Bet, manuprāt, jo svarīgāk ir tas, ka Levita kungs ir pierādījis savu augsto kompetenci pārstāvēt Latvijas intereses Eiropas Savienībā, arī pasaulē, arī ANO. Un šobrīd Latvijai nākamos 4 gadus ir ārkārtīgi vajadzīgs tieši tāds prezidents, kurš spēj rūpēties par mūsu valsts drošības stiprināšanu. Bet to, vai viņš tiks ievēlēts, ticamāk, mēs zināsim 31. maijā. Šajā brīdī es jums saku paldies par sarunu. Paldies. Kolēģi, vārds jums, atgriežamies.